Re, viss ēters ir te! Jāteic jau pat labam gan Latvijas Pasts, gan arī citi kurjeri, kas piegādā paciņas izjūtas sūtījuma apjoma lielu pieaugumu. Uzņēmumos uzsver dāvanu vai vēstuli, ko esat sagatavojis saviem draugiem vai radiem, ir jānosūta patiešām laikus. Par termiņiem sūtījumiem gan pa Latviju, gan arī uz citām valstīm, tā lai tos varētu pagūt Ziemassvētkos novietot zem eglītes. Saņēmējs, protams, nevis sūtītājs, nesūtot šo dāvanu, pastāstīs Ulu Birziņš. Bet varbūt tas arī ir risinājums. Latvijas Pastā šķirošanas līnija strādā ar pilnu jaudu. Dažādi sūtījumi paciņas atceļojuši no visas pasaules. Iedzīvotāji jau tagad sākuši iegādāties Ziemassvētku dāvanas vai pa pastu sūta tās citiem. Pēdējos gados arī Latvijā un šī reģionā ir kļuvuši populāras tādas lietas kā globālās izpārdošanas, kuras notiek jau pirms Ziemassvētkiem, ir Double Eleven, Melnā piekdiena. Un šos sūtījumus mēs jau šobrīd apstrādājam, bet tātad ar to tas sākās un tad turpinās jau Ziemassvētku sūtījumi. Strauji sūtījumu pieaugumu izjūt arī uzņēmumos Omniv un DPD. Arī šeit šķirošanas līnijās darba netrūkst, jo cilvēki vēlas pēc iespējas ātrāk saņemt savus paciņas ar kurjeru vai pakumātu palīdzību. Šobrīd, ja mēs salīdzinām pat ar pagājušo gadu, kad veikali bija ciet, tad nu, tas novembris mums ir gandrīz par 10% sūtījumu skaits, kad ir lielāks nekā pagājušajā gadā. Un ja mēs skatāmies savukārt uz oktobri, tad tas sūtījums skaits ir aptuveni par 20 līdz 25% lielāks. 25% varbūt kādam liekas maz, varbūt kādam daudz, bet uz kopējā fona, kad normālā ikdienas situācijā mums ir 10 tūkstoši sūtījumu dienā, tad tie 25% ir ievērojams skaits paku, kas ir jāpiegādā. Tiek prognozēts, ka pirms Ziemassvētkiem sūtījumu skaits vēl pieaugs, tāpēc iedzīvotāji tiek aicināti gan vēstules, gan dažādas paciņas nosūtīt laicīgi, lai tos varētu svētkos paspēt novietot zem eglītes. Ja cilvēki grib nosūtīt sveicienus uz tādām tālām valstīm kā Austrālija, Amerika, tad to vajadzētu izdarīt 1. Decembra nedēļā. Ja Eiropa, tad attiecīgi otrajā, Latvija vēl mēs arī piegādāsim, protams, īsi pirms Ziemassvētkiem. Kāpēc tas tā ir? Tā kā Ziemassvētki ir visā pasaulē un tas ir tāds bums, kad visi viens otram kaut ko sūta, tad veidojās sastrēgumi arī lielajās starptautiskajās lidostās. Un lai neiekļūtu kādā šādā sastrēgumā, tad labāk to ir izdarīt laicīgāk. Mūsu noteiktais datums ik vienam Latvijas iedzīvotājiem ir, lai sūtījums tiek ielikts Omnivu pakumātā vai nodots kurjeram līdz 21. decembrim, ieskaitot. Savukārt uzņēmums DPD noteicis 15. decembri kā pēdējo termiņu sūtījumiem uz Eiropu. Ja jāizmanto Latvijas paku skapju tīkls, tad droši būtu sūtījumu nodot līdz 19. decembrim. Lai adresēti varētu ātrāk saņemt savus paciņas, palīdzēt var ik viens no mums. Tiklīdz saņem īziņu par sūtījumu, nekavējoties doties pēc paciņas, lai kurjeram būtu iespēja piegādāt citus sūtījumus, jo šobrīd kurjeri strādā apkalpo paku skapjus vairākas reizes dienā un Rīga pierīga strādā 7 dienas nedēļā, lai piegādātu sūtījumus. Vēl jāceras, ja dāvana nāk no valstīm ārpus Eiropas ekonomikas zonas valstīm, ir jāpārbauda, vai pērkot preci ir samaksāti visi nodokļi. Ja nav, tad vēl būs jāveic atmuitošanas procedūra, kas var aizņemt papildus laiku. Ulds Birziņš, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.